Es šodien nolieku savas baltās un nebaltās dienas. Es šodien nolieku tāsā klusi, kā atmiņu ziedu, kā aizdegtu sveces liesmiņu. Es nolieku tos savai mātes un sava tēva piemiņai. Es atceros, māmiņ, tevi tādu klusu un baltu, baltā lakatiņā sējušos. Tu vienmēr ienāci pie manis istabā un vēlēji ar labu nakti, bērns. Cik spēka tas prasīja, jo tu taču gāji ikdienas rūpēs. Tu rūpēji par pavarda uguns siltumu, tu rūpēji par azaidu galdā, tu rūpēji par bērniem, par saviem mīļajiem. Mēs bieži atceramies savu tēvu mūžus. Varbūt kādreiz netik izteikti mīļus un sirsnīgus, jo tēva sirds bija pilna mīlestības, bet rokās bija darba smaguma, tulznas, rūpes un gādība par ģimeni. Un tāpēc svētas ir mūsu dzimtās mājas. Svēts ir tas slieksnis, pār kuru kāpjot, tu dzirdi, kā māte saka: mīļie, ja jūs zinātu, kā es jūs gaidīju. Jo tā prot gaidīt tikai māte un tēvs, cauri savām rūpēm, cauri mīlestībai, cauri gādībai par saviem bērniem. Māte, vienu glāstu un skūpstu vienu. Pasaule ir tik milzīga, bet tu man biji viena.